Joj? Os? Os! Tā. Karatē nav tikai sporta veids. Tā ir cīņas māksla, kur liela nozīme ir cilvēka garīgajam spēkam, manierēm un disciplīnai. Jau no ienākšanas zālē, kurā notiek karatē treniņš, tiek ievērota etiķete un sekots konkrētiem noteikumiem. Esam treniņā Talsu pamatskolā, kur karatē bērniem māca sporta kluba TAN treneris talsinieks Didzis Kalējs. Didzis ar karatē nodarbojas lielāko savu mūža daļu un, kā pats saka, bez šī sporta veida savu dzīvi nevarētu iedomāties un cer, ka varēs turpināt to darīt vēl daudzus gadus. Nodarbojos ar karatē jau no 6 gadu vecuma. Tavs vēstījis bija sludinājums un vēlējos pamēģināt. Viens, saka, nedaudz bija nedroši iet un krustmāte ar mani aizgājās pirmo nodarbību. Man iepriekš nebija nekāds priekšstats, kā tas notiek, kāda ir treniņa gaita. Man likās interesanti, bet tajā pašā laikā bija ļoti smagi. Tāpēc, kad tā bija savādāk, fiziskā piepūle, kādas, nu, līdz tam biju izjūtas, jo es gāju tautiskajās dejās iepriekš. Kādu laiku vēl es abus apvienoju, pēc tam vairāk tā kā negribēju dejot un pavisam pārslēdzos uz karatē. Un tā trenējos jau 15 gadus un kopā esmu ar karatē saistīts 21. No vienas un otras, ja? Pēc tam apstājāmies. Bija Aleks no abām? Aleks, no abām kājām bija? Labi. No sāniem. Ja? No sāniem, iekšā. Mēs bijām ļoti daudz. Jā. Audzēkņi bija ļoti daudz. Un es biju viens no mazākajiem tajā momentā. Un visi bija tādi, viņam tur zilā josta, zaļā josta. Bija sākumā ļoti grūti, es likos tāds mazs, nu, pavisam maziņš, nu, ka es neko nevaru izdarīt un tā, bet laika gaitā nemanot dienu dienā, kad tu ej uz tiem treniņiem, laiks iet uz priekšu, tu iemācies dažādas lietas, attīsti sevi. Tad jau tu nemanot palietis pa tādu, kādi bija tie, uz kuriem tu iepriekš skatījies ar tādā brīdī. No sāniem, jā, ja? Ar kāju. Es biju ļoti ilgu laiku nogājis šajā sportā un es sev neredzēju nekur citur. Tā īsti nevarēju sev iedomāties. Variants bija pašam turpināt piedalīties sacensībās. Tad kaut kāda apstākļa dēļ nedaudz bija tāda pauzīta. Un tad es izvēlējos vienkārši iet ceļu uz treneru. Būt par treneri, jā. Un. Kaut gan pats arī vēl joprojām turpin sevi uzturēt formā. Varbūt ne tik intensīvi kā iepriekš, bet kustos vēl joprojām. Tu pastāsti, pirms tu kļūji par treneri, kāda bija tava sasnieguma? Esmu kluba sacensībās dažādās piedalījies, izcīnījis pirmās vietas. Gan arī otrās, gan trešās, bet par tām jau mazāk varas gribas runāt, vienmēr tām augstākajām. Vairākas starp klubiem vairākās sacensībās. Latvijas čempionātos es vairāk kārtīgi esmu bijis pirmajā vietā savā kategorijā. Un esmu piedalījies Slovākijā, Lietuvā, Igaunijā. Tur, diemžēl, neesmu ticis tā kā trīniekā. Bet Austrijā divus gadus pēc kārtas Austrian Junior Open savā kategorijā es biju labākais divus gadus. Esmu piedalījies arī pasaules čempionātā. Labi startēju, bet pētinieks izradījās pārāks. Tā, un uz rokām. Galā izmetam divus kūliņus pār paklājām uz priekšu. Es turpinu sevi attīstīt vēl joprojām. Es lasu literatūru par vispār par sportu, ne tikai tieši konkrēti par karatē, bet bērnu pedagoģiju, psiholoģiju. Kā ar bērnu, kā viņu iesaistīt, ja viņš negrib, ja viņam ir baili tādā veidā.
Man es cenšos nolaisties līdz bērnu līmenim citreiz. Mēģināt domāt, kā viņš domā, ar humoru viņu veicināt, lai viņš iesaistās. Nu jā, mums treniņi principā ir jautri ļoti. Tagad mēs gatavojamies nedod sacensībām, tad mēs tādā stingrākā režīmā. Iziesim pirmo tehniku. Hidarkamai! Kustībā uz priekšu oidzuki. Jodan. Viens. Divi. Trīs. Četri. Atkāpjoties. Viens. Gala nav. Gala tiešām nav. Var tikai turpināt mācīties, jo vienmēr ir kaut kādas labas lietas, ko iemācīties un ko paņemt. No kāda cita, piemēram, un iesaistīt to tās lietas treniņos. No tā sporta kā tāda, kas tev kā cilvēkam varbūt ir palīdzējis izaugt? Es pārliecību par sevi kaut kādā ziņā, jo es biju jaunāks, biju diezgan nedrošs. Tāds, nu, neiesaistījos ļoti daudz, negribēju, lai iet kā cits. Es citreiz vai kaut kā, un tad tas citreiz vien. Jā, tas veicināja tādu drošību kaut kādu savā ziņā. Es tāds pārliecināts vienkārši jūtos. Jā. Es esam ieri iesaistīties visu. Atkāpjoties. Viens! Divi! Trīs! Četri! Sporta klubs Tani ir viens no lielākajiem karatē klubiem Latvijā un Didzis Kalējs kā treneris Talsos darbojas kopš 2017. Gada. Viņam vadītos treniņus apmeklē bērni no 5 gadu vecuma un nusākuši pievienoties arī pieaugušie. Treniņa laikā Didzis uzmanību pievērš katram dalībniekam, lai palīdzētu viņam attīstīties. Treneri nozīme ir ļoti svarīga. Pašā piramīdas augšā ir vecāks. Pa vidu ir bērns, tad ir skolotājs un tad ir treneris. Bet trenerim arī ir ļoti liela nozīme, protams. Jo mazāks bērns, jo viņš vairāk uzņem no trenera. Ir vairāk ir tie periodi, kad tieši pusaudzes varbūt arī vairāk kaut ko paņem no trenera. Un tādi, kas pavisam maziņi un tikko atnākuši, kas iepriekš nav redzējuši un nekādu citu sporta veidu vai piedalījušies kaut kur. Skatās uz visas darbību. Es jau redzu citreiz atdarinu mani. Forši patīkam tādā ziņā. Mums noteikti trīs reizes nedēļā treniņi. Pirmdienās, trešdienās un piekdienās. Jā, un pirmdienās, piekdienās ir no iesācējiem tieši no 6 līdz 7. Trešdienās ir no 5:30 līdz 6:30. Un tieši tajās trešdienās mēs esam visi kopā. Jā, nu, divas grupas kopā. Un tad parasti ir tā, kad bardaks nedaudz. Bet tas viss, nu, treniņa gaitā katrs zina, kas viņam jādara. Uzdod izpildīt viņiem paredzētos uzdevumus un tad jau katrs pieslēdzās savai lietai un ir kārtība. Ar disciplīnu nav problēmas principā treniņos. Kaut gan sākot, kad viņi atnāca, ir tādi citi, bet vienkārši saulaicīgi jāplauž tie radziņi. Pieredz klāt jakudzuki, ja? Ar atlacienu atpakaļ. Parā. Sapratām? Os? Nā, kāds jauns audzēknis, viņam tāda disciplīna nav. Tāda, kāda vajadzētu būt, es nezinu, kāds būtu tas disciplīnas standarts, bet grūti viņam ir savaldīties, noturēt uzmanību. Tad parasti ir tā, ka viņš grib parādīt, nu kāds es esmu un tā. Bet tas ir, es domāju, arī skolā un tas arī visur citur ir. Bet tad viņš saprot, ka viss pārējie uz viņu tā nereaģē un mēs esam pārrunājuši arī iekšējās kārtības noteikumus un ko var un ko drīkst. Mēs palīdzam viens otram, nu cimdus, piemēram, aizdodam, tādu, viss labs kolektīvs. Es mēģinu tā uzturēt, lai tā būtu. Pārsvarā ir tā, ka pirmo treniņu es saku, lai pavēro. Ja? Es esmu vairāk tā kā interesēts, lai jau arī piedalās, lai tomēr paņem to treniņu tērpu līdzi un mēģinu iesaistīties. Bet parasti jau ir, man nav nācies tā, kad ar grūšanu vajag jāgrūš bērns. Ir kaut kādi gadījumi, kad
negribās vai grūti no tēta vai no mammas šķirties uz to stundiņu. Bet, kad mēs sākam kaut ko darīt, treniņi ir aizraujoši tādi un interesanti. Es cenšos ļoti dažādot, lai nav visu laiku monotoni. Viens un tas pats visu laiku jādara katrā treniņā, lai viņiem ir interesanti. Mēs gatavojamies sacensībām, tad ir sumo, katas, sparings un daudz dažādu vingrinājumu, tādu, kad, nu, tādu, kas sporta stundās iespējams nu, nav redzēt. Karatē ir trīs pamata stili ar vairākiem atzarojumiem un veidiem. Didzis saviem audzēkņiem mācās šotakan, kas tiek dēvēts par tradicionālo karatē un ir viens no izplatītākajiem japāņu cīņas mākslas veidiem. Treniņu laikā komandas tiek dotas japāņu valodā, tāpēc jau no paša sākuma audzēkņiem nākas apgūt jaunu valodu. Mēs vairāk orientējamies uz olimpisko karatē tieši, kur ir bez kontakta, ja? Ar cimdiņiem. Nav tā, kad sitiens ir caurējošs līdz pieskārienam. Mēs vairāk tā kā uz to tehniku. Protams, uz ielas, ja, nu, pie deguna sitot neapstāsimies, nu, ja mums nāksies sev aizstāvēt, bet tikai tādā variantā. Ja. Bet treniņos priekš satnicībām mēs līdz pieskārienam. Ja, tas ir apzīmējot, kurš ir veiklāks, kurš ir atjautīgāks, kurš... Stratēģiski labāk pārdomājis, kurš ir labāk sakoncentrējies pirms nu, cīņas. Ak, Joko! Čumē! Jā, mums ir savs tās komandas, kas ir japāniski. Tās viņi pārzina. Atnākot uz treniņiem, viņiem arī tiek iedot tā lapa ar japāņu un latvisko tulkojumu. Tā ka viņi saprot, par ko es runāju. Nav tā, ka viņi tikai uz man dusmīgo balsu reaģē vai kaut kā. Sākumā ir tās parastākās komandas sākt, beigt, ja, paklanīties nu, pretiniekam savam sparinga vai partnerim, treniņu partneri, izrādīt cieņu tādā pirmsvingrinājuma pēc. Ienākot iekšā, paklanīties zālē, izrādot cieņu savam dojo vietu, kur mēs trenējamies. Jā, un zināt, pēc tam jau nāk viss tas stājas, jā, sitieni, bloki, kā tā nosaukuma, skaits, 1, 2, 3, 4, 5, ičnī, sanšī, jā, go rock. Ka ir arī sava, tā teikt, kārtība, kā uziet uz laukumu, noiet no laukuma. Jā, sacensībās arī piedaloties tā vērtēšana, kā, piemēram, dalībnieks. Sev parādu. Sākās jau no tā brīža, kā viņš uzkāp uz laukumu. Viņam ir arī tāpat, kā ienākot zālē, jāizrāda cieņa pret paklāju, pret tiesnešiem, pret savu pretinieku. Nu, mums viss sākās un beidzās ar cieņu, vienmēr pret otru. Kad viņi pildītos vingrinājumus, teica, ka jāskatās acīs. Jā, jā. Vienkārši, ja tu skaties acīs, tad redz lielāku. Laukumu, jā, un nevis kā tu skaties uz kājām, neredzi roku, jā, to ir vienkārši pārbaudīt. Vēl joprojām ir atsevišķi, kuriem tas ir grūti, bet pie tā jāstrādā, kā pie visa. Jā. Dažādi ir. Cits atnāk, kas jau iepriekš ir kaut ko darījis, cits atnāk, kas absolūti neko nav darījis. Man liekas, ka man vienkārši ir ļoti laba saikne ar bērniem. Mēs labi saprotamies. Jā. Es saprotu viņus, es nolaižos līdz viņa līmenim, viņi saprot mani. Tad es uzkāpu apakaļ uz to savu līmeni, ja, pieaugušu cilvēku līmeni. Un mēs viens otru saprotam labi. Laba komunikācija vienkārši veidojās saviem audzēkņiem. Un kad ir tas, kad tu skaties un ir tāds yes sanāca? Oi, tas ir vienmēr pie mazākā elementa, ko tu parādi, ko tu pastāsti. Un ja viņš var tāpat izdarīt, nu, kā lai saku, ķer kaifu vienkārši no tā. Ķer kaifu no tā, ka tu redzi, ka tas bērns var izdarīt. Nu, tā kā tu viņam parādi, un tu redzi, un tu, nu, emocijas vienkārši tās ļoti tādas neaprakstāmas, to grūti izstāstīt. Es no tā barojos, tas man dzen uz priekšu. Man ļoti patīk. Mēģināt otram pieskarties pie muguras. Otru uzdevums – izvairīties.
un neļaut pieskarties pie muguras. Nedancojam uz riņķi, kustamies pa visu zāli. Čumē! Treniņos mēs esam visi vienādi, mēs darām visu, meitenes dara to pašu, ko puiši, nekādas atlaides. Mēs neesam pārāk daudz pagaidām sacensībās piedalījušies, bet plāni ir lieli un turpmāk, jo nesen jau principā, visu laiku jau notiek tā rotācija. Man ir ļoti daudz bērni, kas ir palikuši no pirmsākumiem, jau, kad 2017. Gada 2. Oktobrī bija pirmā nodarbība. Ir vēl arī no tā laika, bet citiem vienkārši intereses mainās. Es viņiem nepārmetu, ir ļoti daudz dažādas vietas, kur nodarboties, bet tiem kādam ir ļoti, es esmu kādu ļoti, ļoti aizrāvs, varbūt, jā, un tie man arī pie manis turās, un, jā, un caur viņiem atkal jauni nāk, un es viņiem parādu, kā es trenēju. Kā treneri braukt līdzi uz sacensībām skatīties uz savējiem? Ak, Dievs, man rokas trīc, kājas trīc. Bļauju laukuma malā. Rokas, tur augšā rokas. Vai, no emocijas ļoti. Emocijas sita augst vilni, pārsvīdes pats it kā pats būt tajā, uz tā laukuma un cīnītos. Un uztraukums par katru ir no manējiem, kas brauc kaut kur. Bet dienas beigās jau viss kārtībā. Nu, un cik tev ir svarīgi, lai viņi tiktu pie medaļām, vai galvenais ir piedalīties? Mums pagaidām, mēs nu jau varbūt atsevišķi kaut kā mūsu kluba dalībnieki arī pretendējā, un ir arī saņēmuši godalgotas vietas, bet pagaidām tajās pirmās sacensībās absolūti nē. Pa medaļām mēs nebraucām pēc medaļām, mēs pēc pieredzes braucām, lai redzētu, kā tas izskatās. Lai mums tas viss, tas karatē, vienkārši nu, nebūtu tikai tajās četrās sienās. Jā. Lai mēs paplašinātu bišķiņu redzesloku un redzētu, kā apkārt, kas notiek, un citi klubi un citi bērni. Redzi ar savu profesionālu aci, kurš aizies tālāk, kuram sanāk? Visi mēs nebūsim čempioni, bet sākumā ir tādi dažādi posmi. Sākumā var redzēt. Kurš tāds plastiskāks, ja? Kurš tāds, nu, pilnīgi tāds stīvs, ja? Ļoti. Bet no visas laika gaitā var ar treniņiem arī nedaudz ietekmēt. Kurš azartiskāks ir? Kurš atnāk, nu, ai, kaut kā jānovāk tas treniņš. Cits atnāk, jā, treneri, jā, darīšu vēl, kas jādara. Nu, dažādi ir bērni. Katram vienkārši individuāli pieeja. Nu, katram, pie katra jāgriežās savādāk, jārunā savādāk ar viņu. Es pirms treniņa vai pēc treniņa, ja kāds, nu, es redzu, ka nav īsti savā ādā vai vienmēr apjautājos, tas ir ļoti svarīgi. To arī bērni ļoti, nu, novērtē, es zinu, jo es mēģinu to darīt arī tāpēc, kad man varbūt, kamēr es trenējos, nebija tāds cilvēks īsti. Nu, ja man tanti nebūtu nākusi ar mani reizē treniņos, man nebija tāds, nu, dīdz, kā jūties, nu, tā vai nepajautāju tā īsti. Galvenais, tu izdari savu darbu, viss, os, ej mājās. Bet, nu, man patīk arī pēc tam vienkārši parunāt, kā pa skolu iet, kas jauns, tev smukas kurps. Nu, tā, pat es nesaku, ja man tiešām liekas smukas, tais pasaka tā. Vai kaut ko. Nu, vienkārši, mums ir tādas foršas attiecības, mums tāds labs kolektīvs ir. Mēs brīvi, nu, brīvi tā, nav tā, kad viss bailēs stāv un trīc no manas. Zini, kad es varu nobļauties tā, ka sastingst, ja, bet es tāpat to nedaru. Mums ir tādas labas attiecības visiem. Ja ir kaut kāda disciplīna, nu, tad, protams, joj, viss sastingst. Nu, tā jābūt vienkārši, disciplīna. Bet ir jau grūti. Citreiz es vienkārši redzu, treneris jau trīsreiz nedēļā nevar mainīt to, kas mājās notiek. Ja. Bet dar, ko var. Aicina arī vecāks. Kaut gan mūsu audzēkņu vecāki ļoti iesaistās un paliesa viņiem arī pa atbalstu, ka veicina savu sportistu. Kāpēc tu nāc uz karatē treniņiem? Tāpēc, ka man patīk. Kas tev patīk? Kāpēc patīk? Vienkārši patīk karatē, sports patīk. Tā. Jā. Cik sen jau tu trenējies? 7 gadus. Jā.
Tad Didzis nav tos pirmais treneris? Nē, nav. Bet kāds viņš ir kā treneris? Diezgan labs. Kā tā. Iesācējiem ir labs. Nu, un kā tev pašai iet, kā ar izaugsmi, kur esi kādās sacensībās piedalījusies? Es braucu tagad pa ārpus valstīm, man drīz pavasarī būs jābrauc uz Kipru, uz pasaules čempionātu. Un jā, iet diezgan labi. Ar medaļām, ja? Jā. Nu, man ir, es nezinu, kā var pateikt. Daudz labu vietu, ja? Ir diezgan labi. Lai gan vien nākamajā sezonā Didzis plāno uzsākt trenēt pieaugušos pašaizsardzībā, nepacietīgākie treniņiem pievienojušies jau tagad. Kāpēc jūs nākat pie Didzis trenēties? Nu, īstenībā es jau sen gribēju nākt, jau pirms 2 gadiem, kā tikko Didzis dabūja sertifikātu. Un, jā, bet nu, kaut kā nesanāca, jo nebija tajā laikā otrs sparinga partners, kas ar mani nāk kopā, jo tas ir svarīgi. Šeit notiek darbošanās pa pāriem pamatā un ir svarīgi, ka tev ir līdzvērtīgs partners gan svara ziņā, gan auguma ziņā, tas ir būtiski. Kāpēc karatē vai jau kaut ko tādu agrāk esat darījis? Es karatē darbojos jau it kā sen, bet esmu darbojies vairākos virzienos, tas ir arī sāk ar Shotokanu. Tad pārgāju uz Kyokushin Kai, tas ir pilna kontakta karatē. Tad satraumējos, tur cēlīs salauzos un tāda pauze, tāda garāka man iznāca. Bet nu, es atgriezies tagad atpakaļ Shotokanā. Droši vien gribēsiet jautāt, kāpēc tieši pie Didži. Es viņu pazīstu sen, no bērna kājas, var teikt, ka viņa bija vēl cīts pilnīgākais. Un tagad ir izaudzis liels vīrs, respekt, sensei. Un jā, man patīk, kā viņš strādā bērniem. Es esmu redzējis sliktākus piemērus. Man ļoti šeit patīk šī atmosfēra, šis te pozitīvisms. Karatē var pateikt, nu, vairākus es varu pateikt tādu latīņu teicienu. Sivis pacem paru bellum. Tas nozīmē, gribi mieru, gatavojies karam. Un ja vēl runā pēc samuraju kanoniem, tad vislabākais karš ir tas, no kur ir izdevies izvairīties. Kā vienmēr jābūt gatavam sev aizstāvēt un aizstāvēt sev tuvākos. Un ne jau tāpēc es eju, lai kādu aiziet uz ielas un kādu sasist. Tas nav mans mērķis. Bet šeit iegūst lokanību, pacietību, izturību, cieņu. Tas viss, kas vajadzīgs mūsu dzīvē, es domāju. Domāju, ka vecākiem jāsaprot to, ka te nav kaut kādas suņu cīņas vai vēl kaut kas tāds šeit ir. Pirmkārt, tev jāciena otrs, ar ko tu sparingo, tu viņu var satraumēt. Tu, nu, tu var arī sakropļot galu galā. Tev jāzina, ko tu dari. Un jāprot arī nu, izjust otru. Tev viņš jājūt. Ja tu viņu nejūtīsi, nu, tad vai nu pats dabūsi, vai viņš dabūs. Kā tas ir nu, tāda pārspēle. Didzis ir kā bērnu iedvesmotājs šeit? Nu, izskatās, ka jā. Varbūt tie bērni nezin sliktākos piemērus, tad, kad ir bailes uz tatāmī. Jā, viņi, it kā nu, viņiem ir kaut kādas bailes, bet nu, es domāju, ka viņi vairāk viņu ciena. Ka tas būtu svarīgākais, nevis bailes, bet cieņa tieši. Jai! Os! Os! Viss brīvi, paldies par treniņu! Jis!